Mazs neveikls kaķēns, kuram izdevies izglābties no drošas nāves. Viņas brāļi un māsas neizdzīvoja, taču mazajai kaķenītei rūp paveicās. Par viņu rūpes uzņēmās Ingūna. Manā mājā ir palikuši tie kaķi, kurus nepaņēma cilvēki. Es darbojos pati biedrībā Madonas dzīvnieku draugi. Uzņemu kaķus pagaidu mājās, izārstēju viņus un tad arī meklēju viņiem saimniekus. Diemžēl ir daži kaķi, kurus nepaņem kaut kādu iemeslu dēļ. Vai nu tas kažoks neatbilst gluži prasībām, vai kaut kādas uzvedības problēmas mums ir. Viens kaķis man ir bez acs, tad ir kaķenīte, kam ir izsisti zobi un vienāk lācas autotraumas rezultātā. Varbūt ne pārāk sociāli, varbūt ne pārāk daudz klēpī, nemīļojas tā, kā viņam vajadzētu, un tā tie kaķīši man arī ir palikuši. Madonas dzīvnieku draugos Ingūna darbojas kopš biedrības pirmsākumiem, no jau vairāk nekā 7 gadus, taču vēlme parūpēties par mazajiem draugiem viņā mājo jau kopš bērnības. Vienmēr ir bijuši izmesti kaķi, kaķēni. Es atceros, kad viņi slimojas, pie viņiem staigāju, paslēpus stiepu no mājām kaut kādas desas un kaut ko tādu ārā. Tāpat laukos braucu pie vecmamas un tur bija mūžīgā kaķēnu slīcināšana, kas, var teikt, notika tā atklāti. Un jā, kaķēni ir mazuļi un šodien viņu vairs nav. Un mēs ar māsu meklējām, kur viņi varētu būt aprakti un izrakt ārā tā kā. Un varbūt, ka viņi atdzīvojas. Un man tas likās kaut kā nepareizi. Lai gan tā skaitījās tolaik tāda norma, man kaut kas iekšā teica, bet tas nav pareizi. Tādēļ šobrīd Ingūna priecājas, ka pamesto kaķu problēmu var mazināt krietni humānākā veidā. Viens no tiem biedrības realizētais projekts Noķer, sterilizē, atlaiž, caur ko tiek risināti vairāki jautājumi. Pirmkārt, vairošanās, otrkārt, tās ir slimības. Manā mājā visi kaķi ir praktiski hroniski slimi ar tām saucamajām ielu slimībām. Viņi tādi šeit ieradās un viņas nav ārstējams. Ja viņiem piedzimtu mazuļi, viņi piedzimtu jau slimi ar šīm slimībām. Sterilizācija aptur arī slimošanu. Dzīvnieks slimo ļoti smagi un ar katru gadu tās slimības kļūst aizvien smagākas. Te gan uzreiz rodas jautājums par bailēm un bīstamību, jo kā gan noķert kaķi, ja tas apstākļus piests kļuvis mežonīgs? Reizēm sanāk ar rokām ķert, jā. Reizēm ir bijis tās aplēsas rokas, ka domāju, varbūt aizbrauc sašūt. Ir bīstami, nekad nevar zināt, kā dzīvnieks bailēs reaģēs. Bet ķeršanai pārstrā tiek izmantots aprīkojums, ir speciāli ķeramie būri, ka tikko sākām, tad jau bija bailes tā kā šo roku, vai nepareizi kā saņemt tā roka saplēsta, tagad jau tas viss ir apgūts un no suņiem bija bailes. Jā, tagad jūtu, ka tās bailes atkāpjas, par cik darbojamies arī ar suņiem, palīdzam, braucam uz patversmi. Pamazām pierodi, pamazām izmainās viss tas skatījums. Tāpat kā uz dzīvi kopumā, jo pēdējie gadi, kā atzīst Ingūna, likuši pārvērtēt dzīvi un vērtības. Mēs esam kļuvuši egoistiski pret planētu un pret dabu. Ir ļoti daudz atkritumu. Tās materiālās vērtības, kas man nebija tajos 90. gados, jo tāpat tiešām bija juku laiki, tad bija ļoti maz, kā tad tas pārauga tādā, man vajag vairāk drēbju, man vajag vairāk apavu, es panēsāju mēnesi un izmetu ārā, un pārtikas tik daudz, kad nevar apēst, un atkal tas tiek mests ārā. Man liekas, ka tas patēriņš mūs pašus nogalinās, un mēs tajā miskastē drusku tā kā noslīgsim. Tas ir tas, kas, man liekas, ir viena no lielākajām problēmām. Līdztekus tam pārdomas raisot arī līdzcilvēku attieksmi pret baisajiem notikumiem Ukrainā. Viņš parādīja, ka ir cilvēki, kas ir gatavi smieties par nāvi. Ir cilvēki, kas var nošpļauties par to visu, kas tur patīk. Kāpēc jūs tur vispār palīdzat un kaut ko darat? Es zināju arī iepriekš, ka cilvēki ir bijuši dažādi un ir ar tiem pašiem dzīvniekiem darbojoties. Un visu tās ļaunu un pakāpes bijuši dažādi, bet tas nebija tā globāli, tā maksimāli. Mums te pat sabiedrībā dzīvo tādas šķiras un kad ir tāds absolūts ļaunums un ir atkal tie cilvēki, kas iet, dara, palīdz, kas pēdējo tur, ja vecmāmiņai nav naudas, viņa uzveda zeķes. Tas karš atvēra patiesās vērtības, kas mēs esam sevi iekšā. Ingūna cenšas palīdzēt tik vienam, ja vien var. Tā laikam tāda izteikta taisnīguma sajūta. Atbalstīt to, kurš ir vājāks par mani, kuram klājas grūtāk, noteica Ingūna. Lai gan pēdējais laiks nav saudzējis arī pašu, pastiprinātas rūpes un uzmanību prasa meitiņa, kuru audzina viena, arī citi apstākļi sakrituši tā, ka no algota darba nācies atteikties, tādēļ lēmusi par labu individuālajiem darbam rokdarbiem. Dažādi stereotipi, ka māksla, tas nav ienesīgi, tur jau bagāts nepaliksi, bet es gribu pamēģināt, bet varbūt es palikšu.
Un tas ir tāds kā izaicinājums. Es pamēģināšu un viss, un par cik arī man pagājušajā gadā pirms gada diagnosticēja vairogu dzentara problēmas ļoti, ļoti nopietnas, un tas ir ietekmējis manu dzīves kvalitāti ļoti stipri. Man būtu grūti iziet darbā. Šodien es izskatos un jūtos labi, bet rītdien man varbūt kapitāla depresija vai man varbūt kaut kādas citas problēmas. Tagad es nedēļu apmēram ļoti slikti guļu, kas arī ir viena no tādām pazīmēm. Es nevaru kontrolēt to, kā es jutīšos, kā es izskatīšos, jo tā slimība ietekmē pilnīgi, pilnīgi visu. Lai arī prātu nepārtraukti nodarbina domas par veselību, Ingūnas rokas naski strādā un top dažādas rotas, piespraudes un dekori no pērlītēm. Tām idejas atrod gan pati, gan izpildot kādu no pasūtījumiem. Viegli nav, atzīst Ingūna, jo savu nišu iekarot tik ātri nevar. Taču viņai ir apņēmības pilna un līdz ar pērļošanu jau izauklējusi arī nākamo ieceri – individuālās dienas grāmatas. Tikmēr ticot, ka lietas reiz sakārtosies, viņa nebeidz priecāties par iespēju dzīvot. Mana dzīve ir interesanta, tāpēc, ka viņa ir sarežģīta un meklē tās izejas, un man patīk meklēt tās izejas. Tie varbūt noteikti ir jautājumi, kas es esmu un kāpēc es esmu. Man ir vairāk jautājums, kāpēc es šeit esmu, ko es šeit varu izdarīt. Ja es varu kādam palīdzēt, piemēram, dot kaut kādu prieku, mēs izraisam prieku. Grūti pateikt, dzīve pati par sevi ir vērtība, un viņa ir interesanti dzīvot, es nekad nezinu, kas notiks rīt. Sandra Zariņa, Aleksandrs Ezeriņš, RTV.